dziedātāji un mīļie dejotāji. Labdien, kora diriģenti un deju kolektīvu vadītāji. Labdien arī dziesmas svētku un deju svētku organizatori. Šodien ir tā diena, ka man liekas, ka Rīgas pils ir stingri par mazu, lai uzņemtu visus tos, kas šodien to pelnījuši. Es labprāt redzētu šeit visu 31 tūkstoti dziedātāju un dejotāju, lai pārvērstu šo pili par vienu dziedājošu un dejojošu pili. Bet tiem no jums, kas ir mani viesi šodien, pirmkārt gribu teikt paldies par to, ko jūs mākat labi dziedāt, skanīgi dziedāt, dejot ar prieku. Un daudz smaidīt. Un šajās dienās visa Rīgas pilsēta bija pieskandēta ar jūsu dziesmām un piedejot ar jūsu dejām. Un arī šodien, kad jūs esat Rīgas pilī, es aicināšu jūs darīt to pašu šeit. Dziedāt un dejot ne tikai pils dārzā, bet dziedāt un dejot un arī spēlēt visos pils pagalmos, zālēs un arī svētā gara tornī. Es domāju, ka tas būs grūts uzdevums, bet tai pašā laikā emocija pilns uzdevums un Rīgas pils kļūs par jūsu svētku sastāvdaļu. Es gribu teikt paldies arī jūsu tētiem un mamām par tiem labajiem vārdiem, kas ir doti jums ceļamaizē, par to, ka viņi aicina audzinājuši jūs kā dziedātājs un dejotājs, bet tagad, lai dziesmu svētki, lai deju svētki ienāk Rīgas pilī. Paldies visiem, kas ir devuši savu ieguldījumu, lai šie svētki būtu dižena svētki. Cicer, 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 c